Bet Igaunija pēdējo gadu laikā spērusi platu soli pretī sava kodola reaktora izveidei. Firma, kas apņēmusies projektu īstenot, jau izraudzījusies reaktora veidu un nosaukusi provizorisko tā atklāšanas gadu. Piedāvājums pievienoties reaktora būvē izteikts arī Latvijai. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Igaunijas uzņēmums Fermi Energija pirmo kodola reaktoru valstī apņēmies atklāt 2032. Gada sākumā. Kompānija vēlas būvēt mazo modulāro reaktoru, kas no parastajiem atšķirs ar tā salīdzinoši nelielo izmēru un iespējām to ātrāk un vienkāršāk uzbūvēt. Iespēja piedalīties projektā Latvijai tiek sniegta ar valsts lielākās enerģijas kompānijas Latvenergo starpniecību. Lai gan Fermi Energija un Latvenergo jau šobrīd vienojušies par sadarbību, tā pagaidām notiek tikai virspusēji. Only through being a shareholder. Tikai, ja esat maza mēroga akcionāri, varam būt pilnībā atklāti par konfidenciāliem dokumentiem, ko esam izstrādājuši 4 gadu darba laikā. Es domāju, ka tas dotu labumu Latvenergo, lai pilnībā izzinātu mazā modulārā reaktora ieviešanu. Viņi joprojām meklē arī investoru šim projektam. Ja? Nu, teiksim, dabiski, ka mēs var, iespējams, ka arī varētu izvērtēt, ja? bet tas lēmums nav. Par ko es varētu atbildēt. Pašreizējais plāns paredz reaktoru izveidi tieši Igaunijā. No tā, protams, iegūt arī Latvija, kura varētu iegādāties lētāku elektrību brīžos, kad to pietiekamā apmērā nesaražo saules vai vēja enerģijas jaudas. Šobrīd kodola enerģijas jomā Latvijai būtu prātīgāk sadarboties tieši ar Igauniju, nevis savstarpēji konkurēt, uzskata fizikas doktors Andris Šternbergs. Mēs laikā daudz kur atpaliekam, Igauni jau ir, mēs esam tā kā sportā, 100 metru skriešanā, mēs esam iesēdušies tie jau 10 metru priekšā, nu, ko tam mēs vairs tur izdarīsim. Mēs varam uzcelt tikai kaut kādā 40. Gadā. Jāpiebilst gan, kā arī Igaunijā par projektu 100% skaidrības pagaidām vēl nav. Lai gan konceptuāli politiski atbalsts ir izteikts, par to vēl gaidāmas plašas diskusijas. Sarunas par reaktoru izveidi noteikti gaidāmas arī Latvijā. Krišs Kairis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.